Šogad it kā likās tas pavasaris būs tāds diezgan no tāds bīstams, bet izrādījās ļoti labs. Man labākais gads ir bijis 2008. Ražības ziņā, kopievākuma ziņā, pāri par 5000 tonnu. No šogad sējuma stāvoklis šobrīdi ir vēl labāk, kad 2008. Gadā. Cits saka, 8. Ir krīzes gads, jūs sakat ražīgākais. Nu, 8. Krīzes gads finansu ziņā, teiksim, rūpniecībā kritums, bet lauksaimniecībā 8. Bija viens no izcilākajiem gadiem pēdējā pusgadsimtā. Tieši dabas apstākļi sekmēja. Nu, tagad arī, ja paskatās pat pretējā pusē, kādi tie kvieši izskatās, redziet, kāds augu blīvums rudenī, nu, visi tie darbi izdarīti pareizi un saceroja, viņi neparauga. Un it kā vēl iestājās tā siema, bet tas sniedziņš bija 15-20 centimetru, viņi nebija parauguši. Un viņi pārziemoja, nu teicami pārziemoja. Neviens hektārs nav jāpārsēja. Esmu dzimis zemnieks. Un arī beidzis kādreiz vēl Rīgā 56. Gadu absolvēju Latvijas lauksaimniecības akadēmiju. Un tātad pēc profesijas esmu lauksaimnieks, zimis zemnieks. Kaut gan strādājis pirmo to dzīves posmu pēc beigšanas, sākot ar MTS un par saimniecības vadītāju, Lielplatonēja izmēģinājuma stacijas direktors. Un tad, kad jau bija aizstājis zinātnisko grādu, tad es pastrādāju 4 gadus institūtā un pēc tam universitātē mācīju studentus ekonomikas fakultātē, agrāru ekonomiku. Tautsaimniecības katedrā jau gatavojot cilvēkus priekš vadīšanas, viņiem jāzina arī šī nozare, ka viņa Latvija ir tomēr ieņems savu vietu. Nu un aizjot pensijā pēc 90. Gada, kad sākās visas pārmaiņas, tad es biju tādā situācijā, bija jāizvēlās. Mantojums tika saņemt 4 vecsaimniecības, 315 hektāru platībā, jo trikāta ir sievas dzimtā vieta. Cik daudz jūs to hektāru tagad? Apsaimnieku nu, diezgan daudz, 1500 hektāru. Īpašuma zeme ir 1420 hektāru. Nu, tieši labība un rapsis sējumu platība ir 1113 šī gadā. Dažs labs man teica, priekš kam tam vecam vīram visi to vajag. Bet nu, ir jau iekšējs gandarījums arī. Nu, šogad ir taču ir savu veidu svētki priekš tādiem vīriem, kā es. Aktīvas novecošanas gads Eiropas Savienībā. Jāpasmējās pašam par tādu lietu. Bet nu, dzīvē ir tomēr sava jēga, savs saturs. Esmu saimniekojis diezgan sekmīgi. Protams, tas prasīja laiku, jo dzīves pieredze bija. Es zinu, ka lauksaimniecība nav tā nozare. Viņa ir kapitāli ietilpīga, atdeve ir lēna. Bet, kad tu to zemesi sakopis, tad labajos gados man tādi lauki līdz 8 tonnām kviešu atsīšķi lauki ir devuši. Un tad tā ražošana ir rentabla. Nu, ja ir rezultāts, tad var atvēlēt arī kaut kādiem citiem mērķiem, kultūrai. Un tā. Tas ir jau iekšējs gandarījums, garīgs baudījums, ka tu esi kaut ko labi izdarījis. Pirms gada radās šī doma radīt Tālivaldim pieminekli. Es priecājos, ka ne tikai esmu sekmīgi nobeidzis savu saimniecību ar saviem vīriem lauku darbus, apsējis, ziemājis, bet kopā ar pelnieku Andri Vārpu esam paveikuši blakus lauku darbiem arī šo lauku, kas ir kultūras lauks.
21 tonnu liels akmens no tā izzaļē, un tas ir no mana lauka nāk pamatakmens. Un ar to mēs esam bagātāki, ka mēs kaut ko tādu izdarām. Nu jā, kaut ko paliekoši, ne, viss jāpēdē. Ne, viss jāpēdē, pareizs. Dominē, protams, ziemas kvieši, tie šogad ir 630 hektāru, un vasaras mieži, vasaras kvieši, nu tagad, tepat mēs izbraucam no meža, tur šogad ir iesaicis priekuļa selekcija, uzticē man izlasi jauno šķirni, jumāra miežu šķirne, 6 hektāri iesējam, lai, nu, attiecīgi agrotehnika, mēslojums un priekšaugi visi, lai būtu saglabātu tīru un izlasi, tas ir tomēr nopietni. Tā kā, ja tādu lietu uztic priekuļu selekcija, tad kaut kādā vērtē mēs esam kā zemnieki. Taustīšanās jau notiek nepārtraukti, ir jāmeklē viss attīstās, selekcija, jauna šķirņa veidošana, vai mūsu apstākļos viņas ir vai nav piemērotas, tāpēc es, piemēram, balstos uz priekuļu selekcijas miežiem, jo it kā ziemeļu vidzeme, nūs apstākļi, kādreiz teica, Latvijā nevar saražot labus kviešus, visi jāpērk, jāvērk no Kazahstānas. Tagad ražo lielisku produkciju, Dobeles, Rīgas, dzirnavnieks no Latvijas kviešiem, un mēs vēl eksportējam kviešus uz Rietumu Eiropu, kā pārtikas kviešus augstās kvalitātes. Nu, šī pati šķirne, es zinu, kad viņa būs no pēc visiem rādītājiem lieliska produkcija. Nu, Dobele varēs taisīt makaronus līniju, kur viņi atklāja nu pat. Starp citu, šeit mēs paņēmām to akmeni, no kura tas pamats tāļu valdīm ir šeit bija no tiem lielajiem. Jūs nekad nepārņems sajūt, ka nu, pa daudz esat saņēmies, jā? Nu, ir jau tā, manos gados jārēķinās, ka nu, ir savā ziņā tā slodze varbūt par lielu. Bet nu, tā diena ir piepildīta, ja man brīdienas taismas es izbraucu, tā apskatu saimniecību, izvērtēju un tad zinu, ko darba dienas darīt, kādus lēmumus pareizus pieņemt, kā virzīt tās lietas. Nu, ir tā, ka lauksaimniecība tāda, kāda es viņu šodien saprotu. Un tas tomēr ir biznes. Un ja man ir sakopti lauki, visi grāja, atjaunota rekonstrukcija, izdarīta pagājušā gada 300 hektāros meliorācija, mežus, nu tā ir tomēr nacionālās bagātības vairošana. Nu, dot cilvēkiem darbu, dot produkciju, pārstrādēju. Nu, bet biznes arī būtu dzīvesveids arī? Nu, dzīvesveids, jā, nu. Bet man nav vajadzīgi kuteri, man nav vajadzīgas personīgas lidmašīnas, kā vienam otram zemniekam. Jau, nu, tā arī ir tā vērtību skala. Man ir kaut kas cits vajadzīgs. Nu, vien pie tāļu valša, nu, tas man liekas ir svarīgi. Vajadzība ir kaut kas kā filosofija, jo tu esi it kā starp nezināmiem noteikumiem ielikts. Ko tas zilais kupols iedos, cik mitruma, cik saules, kāda tā būs sezona, kāda būs ziema, kāda būs vasara. Viss tas veido, un tad intuīcija. Rudenī es arī domāju, nu, ko darīt ar ziemājiem? Pieaudzēju krietni. Nu, ir kā iekšējā balss saka, varbūt tas gads būs labs. Nu, tā ir šogad. 730 hektāru ziemāju, nu, tas ir garantēta reža. Tā visa ražošana, tā bāze. Gan kaltes noliktavas, mēs varam uzkrāt 5000 tonnu. Nu, tagad, kur demontējam vienu to fermas korpusu, tur uz 20. jūliju ceram nobeigt vienu vēl vienu jaunu kalti ar 50 kubikmetru tilpumu, lai varētu kaltēšanu izdarīt saulēcīgi. Nu, tā kā visa tehnika šeit atrodas, traktori, kombaini, piekabes miglotāji, viss, kas ir vajadzīgs sejmašīnas, nu, un tādā veidā mēs darbu no šeienes, visu ražošanu šeit, no šeienes tiek vadīt. Nu, blakus tam visam top
Tāpat kā pagājušajā gadā šeit ārvaldis, tā tagad top laika vīrs, kā viņu traktē. Jānis Leiņš savā zīmogas sarkanā vaskā, vai saka, senais mūsu boltu krīvs, vai priesteris. Un tā viņu iemūžināsim, lai varētu pēc mēneša uzstādīt svētvietu atpuļos, kurš ir saimniecība pieder man īpašumā. Bet kāpēc jums tas vajadzīgs, tās muļķīgs jautājums? Nu, bet vai tas nav skaisti kaut ko labu izdarīt? Tā ir mūsu dižā senatnē. Labas kungs man prasa, kāpēc mums visu to vajag? To daudz prasa, jā. Sevišķi ticiņ kungam, kāpēc to vajag. Jā, kam tas vajadzīgs? Reiz, kam tas vajadzīgs, jā. Un mēs tur tā kaut kādās viesībās, un viņš man saka, paklausies, Andri, kas tu esi? Es saku, tev mīgs. Apriekš, kam tāds veids? Tad es tā, no samuls. Laikam esam atraduši vismaz mēs kopsaucē. Jā, tā tas ir. Lai taptu kaut kas paliekoši. Nu, ir patīkami, kad... Mēs ar šo darbu mācām arī sabiedrību saprast, kā tas ir mūsu garīgās vērtības. Niansītes nāks vēl. Vēl būs jāpiedod tas viņam vecums. Nu jā. Pagaidām viņš man tāds nu, jautājums. Kur jums tas šis akmats nācis? Šitais nāca no arī tā lauka, tā lielā kvieša lauka, kur mēs bijām 58 hektara mežmala tur augšais mājas. Tā kā tas no... Saimnieka lauka. Vārpas kungs jau apskatīja, novērtēja. Tur jau bija diezgan daudz to akmeņa. Tur tajā mežmalā lielie guļ kādi 8 vai 10 laikam. Jā, bet viņi tās formas bezveidīgas. Bet tajā zīmējumā viņš skits uztaisīja, lai, nu, un tas akmens, nu, uzreiz. Mēs pats jūs atrada. Jā. Tieši tādi, Es būtu redzējis viņu iepriekš. Ja mēģināja dzīvot un būt neatkarīgam. Jā, tu esi ieguldījis savu enerģiju, izdomu un finansu resursus, tad lai tas rezultāts būtu pozitīvs. Bet ir viegli tādi nu, dzīvot un būt neatkarīgam? Nu, es domāju, labāk kā būt atkarīgam. Kāpēc man būtu vasaram kādam kungam? Bet cik nav dzirdētie gadījumi, ka latvieši davū to zemi savu atpakaļ tēvu zemīti, pārdo kādam ārzemnieku un liet pie viņa tā kā apstrādāt? Nu, ir tā. Ir cilvēks, nu, ģenētiski viņš, nu, paskatāties, kas ir pasaulē. Cik tad ir uzņēmēju? 15-17%. Nu, katrs nevar būt tā talanta vadīt kaut vai lauksainīcības modernu uzņēmumu. Nu, vajag zināšanas, vajag zināmu redzējumu uz tām lietām. Kad es sāku veidot pirms 20 gadiem, man bija piemēram skaidrs, ka tai jābūt lielsainīcībai. Tad es apjautu, kur es varu, noskaidroju, kas to zemi pārdos, kas no viņas atsakās. Lai nu izveidotu vismaz nu, kaut kur pie 1000 hektāriem. 3 gadi visus jautājumus pats risināju. Gan operatīva vadīšana, gan arī lēmumus pieņemt. Ar ko miglot, cik mēs kā to darīt. Tā kā gluži nevar teikt, ka man nav tās zināšanas, jo galu galā esmu tomēr lauksainicības akadēmijas absolvents. Tas ekonomikas doktors nāca pēc tam, kad jau es tikai nodarbojos ar vadīšanu. Tā kā tā tehnoloģija ir jāzina, un jāmācās. Nu, tāpēc arī rīt. No rīta agri brauksim 8 ar agronomu uz lauku dienu, lauberē apskatīties. Ko tur demonstrē, kādas jaunas mašīnas. Ja viņi jau šodien rīt nepirks, tad pēc gada, pēc diviem, lai varētu izvēlēties pareizo risinājumu. Šitais gan nav dzirdējis, ka kāds vīrs nopirtu
vieta tikai tāpēc, ka tā ir svētvieta bijusi. Nē, nu viņš viss kopā tajā lauksaimniecības zemē apkārt. Bet tur atrodas arī aizsargājumā vieta, senā kulta vieta, senā svētvieta. Šeit, protams, viss bija aizaudzis, viss bija ar baltalkšņiem un kārkliem. Nu, tie arī visi noņēma nost un tagad uz trikātas 800 gadies iestādīju to svētbirzi 800 bērtus kopā pa to. Nu, tad mēs tagad pūlamies to vietu kopā ar Vārpus kungu. Lai tas mūsu laiks, 21. Gadsimts, lai mēs parādītu to cieņu mūsu tai senatnei. Galu galā mēs kaut ko ģenētiski mantojam. 8 gadsimti kopš tālu valža, tas nemaz tik daudz nav. Tas ir laiks, kad Rietuma Eiropa jau bija pirmās universitātes. Kāda tu jums pašam attieksme par dievturību kā tādu? Nu, ja mūsu latviešu teologus palase 30. Gados bija slavens Edgars Rumba, ja? Viņš arī raksta par laimu, it kā, ja mēs savēlākam, nu, būtībā, kas ir kristietībā uz judaismu bāzes izaugusi, klīves, ticības ceļos, tad jaunās, kas ir iznākušas. Nu, arī Henriks Strots, nu, pat aizgāja viņā saulē, arī raksta katoļu baznīcas vēsture Latvijā. Es tā pārlasu, lai man būtu tā izpratne par tiem procesiem. Nu, tad, kā mēs uz šīs atzisušās planētas Zemes dzīvojam, kā mēs radāmies, kas to lai pasaka. Tik daudz to reliģiju pasaulē, ka grūti ir izvērtēt. Tas vecais saimnieks ir teicis, es zārkā apgriezīšos otrādā, ja jūs kādu akmeni aiztiksit. Nu, un tagad tur būs tajā galā, var redzēt, kur tas pamati sagatavoti, tas mums piemiņas zīme laika bīram. Viņš ir iezīmējis to vietu, iestādot pirms 120 gadiem to Ozolu gatvi. Zemnieks, nu, viņam toreiz nebija augstākā izglītība. Bet profesionāla grāda. Jā, jā. Un tomēr tā cieņa pret mūsu senatni jau ir saglabājusies. Mēs varam tikai domāt, kā atšifrēt. Nu, ir, kas pēta, es domāju, gan Kursīte Janīna, laikam uz to dievturu konferenci būs. Šeit pirmajā dienā, 8. Jūnijā notiks. Gan visas slavēšanas, gan visas tās, ko vadīs nu, dižvadonis dievturu. Valdis Celms un pārējie, tad visi tai teoretiski jautājumi tiks risināti 9. Trikātā sejētu namā. Gada tūkstošiem mūsu tālie senči ir nākuši pie šī svētakmens. Ja tā paskatās un palasa laķu dainas, vārdos uzkrātajā gudrībā bija kaut kāda vērtību sistēma ietverta. Un kāpēc, lai mēs šodien par viņu nedomātu, savu pagātni nedrīkst aizmirst. Ojārs Ozoliņš man saka, no senatnes pētnieks, mūs pašiem savas Stonehenge tagad ir šeit. Nu, ja nu kā, lai es nepriecēs un nedaru arī tādus darbus, ja man raiža briest. Ir jau savādi ap sirdi kādreiz, tā liekas, ka vajadzētu sākt atpūsties. Bet, nu, inercija ir liels spēks, kā mēs zinām, no fizikas likumiem. Mums ir tāda īpaša kategorija, man nāk prātā, ko slavenais franču filosofs
Larošfuko ir teicis, ka ar katru vecumu jāsāk apgūt pasaulē kā no jauna piedzimušam. To, ko tu redzi 20 gados, 30, un ko es redzu aiz saviem 80, tas ir liela atšķirība. Dzīve tomēr nu, nav tikai vienkārši tukša bauda, bet tomēr cilvēks jau ar darbu veido pasauli. Ko jūs, braukādams pa Latviju, apkārt domājat, nu, skatoties vēl uz aizaugušiem laukiem? nu, ja to neaptver, ka šodien nu, nevar ar vienroci vai ar sirpi vai ar spīļārklu strādāt, un ja kāds iesaka uz mazām platībām, nu, labi, audzē zemenes, audzē upenes vai vēl kaut kādas intensīvas kultūras, bet tas ir tikai tādas kultūras, kur patiešām ir darbietilpīgs. Un arī ir holandieši iemācījušies burkānus un visu, ko izaudzēt, pielietojot 100% mehanizāciju. Nu, protams, es kā pasniedzējis universitātes studentiem mācīju. Japāņi pielieto auga aizsardzības līdzekļus neskaitāmas reizes vairāk kā mēs Latvijā. Kur tad ir tas lielākais mūža ilgums? Viena no valstīm, tā ir Japāna, pie blīvās apdzīvotības. Un lietot visu saprātīgi darot, pareizi darot, nekādu skādi cilvēka veselībai nenodara. Tad mums arī vajadzētu atteikties no visām potēšanām, no visām zālītēm, kāpēc mums nav tad jāārsti augs vai dzīvnieks. Šī te, nu, izteikti uzsvērtā ekoloģijas nozīme ir drusku nevietā. Tā kā es biju students, bija 2,5 miljārdi uz planētas, nu, 50. Gadu vidus. Tagad jau pārkāpam 7, nu, tu saka, uz 50. Gadu jau būsim, kur tuvosimies drīz 10 miljārdiem. Nu, visiem vajadzēs es. Tur es redzu lielu perspektīvu. Es redzu, ka tikai tas tirgus pieaugs. Nu, ņemot vērā to energoresursu dārdzību, tad visu laiku mēs atražojam, izmantojot saules enerģiju. Visu laiku mēs atražojam, viņu uzkrājam. Nu, ar tiem saules paneļiem vai tur uzliks uz tā gaismas pildus jumtā, ar to vien visu nesalāpīs. Vajadzēs vēl kaut ko citu. Nu, saimniecība, nu, tagad skaisti ir apšalauku. Pagājušajā gadā es 700 tonnas. Nu, viņa visa tā produkcija aizgāja, nu, acim redzot, pārstrādēja biodīzelī. Nu, tā kā tas ir tāda niša, kur lauksaimnieks var palīdzēt tautsaimniecībai, uzkrājot šo te saules enerģijas radīto produktu. Šeit mūsu tiem, nu, kas sēž tur tajā augstajā namacim gudrajām galvām, labi jādomā, nevis lozungs, visiem laukos ir jāizdzīvo. Nu, ja viens moderns kombains nokuļ 2000 tonnas, nu, tad tam pilsētniekam ir jāstrādā, tai rūpnīca jāražo tā modernā mašīna, un laukos tam cilvēkam nu, nav tā darba un nebūs. Jo attīstītajās Rietumu Eiropas valstīs ir palikuši, kas aktīvi strādā, lai ražotu to pirmo produktu lauksaimniecības 2-4%. Bet kur tam lauku cilvēkam mutījās? Tāpēc tur 600 gudrās galvas nevar turēt tādā līmenī, lai mūsu laukos tas ražīgums, tas ieņēmumi būtu tik zemi, ka mēs visu laiku atrodamies atpalicējos. Ja nu jārada tas jaunās darba vietas. Bet ražošana jau kā izskatās, mums nevajag nekādu savu. Tā kā vēl mums ir jāauk. Un ja mēs neviens to nedarīsim, nu tad dzīvosim kā sunu ciemā. Jūs jau pēc tādu vietējā Don Quixote izklausīties. Nē, nu kāpēc? Es taču nabadzībā nedzīvoju, kāpēc man nedalīties. Tā ir. Tur slējiet piemineklis un sakopiet svētvietas un izpļaujat svešas grāmatas, pat dzirdējat. Nē. Jūs jūtat, ka tas, ko jūs darat, kādam vajadzīgs?
Es domāju gan. Es esmu saņēmis rakstiskas vēstules par Tali Valža pieminekli, ka tas ir tik svētīgs darbs, ka tas nu, ir cilvēkus aizkustinājis daudzus. Nu, visi, nu, taču, dažādi uztver pasauli, dažādi domā, bet jā, kāda sabiedrības daļa, īpaši es orientējos uz jaunotni skolniekiem, man atstāstīja pie tā Tali Valža pieminekļa atklāšanas vienā vecmāmiņa savai mazmeitiņai. Tu skaties un seko līdz, ka tu būsi tāda kā es, tad tu varēsi stāstīt saviem mazbērniem, ka tu biji pie Tali Valža, ķēniņa Tali Valža pieminekļa atklāšanas. Vai tas nav skaisti?